Edvards, klasiskajai filoloģijai, tīmekļa žurnālā Telos, galvenajai redaktorei Agnesei Irbei. Jā, labvakar. Priecājos šeit būt, tikai rokas salst. Bieži vien, lai novērtētu latviešu valodas īpašo nozīmi, ir nepieciešams spēt to redzēt no malas. Un es esmu cilvēks, kuram bija tā veiksma un iespēja tādā veidā arī uz to paskatīties no citas valsts, no citas valodas pozīcijām un no valodnieku pozīcijām. Es minēšu vienu ilustrāciju. 2017. Gadā Francijā ļoti prestižā izdevniecībā iznāca franču valodnieka Didier Calais liels sējums grāmata angļu valodā ar nosaukumu Indoeiropiešu reliģisko un poētisko tematu vārnīca. Šajā apjomīgajā izdevumā ir iekļauts šķirptos piemēri no ļoti daudzām valodām, no hitītu valodas, no persiešu valodas, no senāņu valodas, no bretoņu valodas, arī no seno slāvu un citām valodām. Bet zīmīgi ir tas, ka aptuveni piektā daļa no piemēriem, kas minēti šķirtļos, ir latviski. Valodnieki, proto-indo-eiropiešu valodas un kultūras un reliģijas pētnieki, latviešos un lietuviešos, proti baltos, redz ārkārtīgi nozīmīgu un vērtīgu mantojumu, kas ir saglabājies burtiskā nozīmē cauri gadsimtiem. Ja jūs lasīsiet kādu grāmatu par valodniecības vēsturi pa indoeiropiešu valodām, jūs noteikti ir uzdusieties apgalvojumiem, ka latviešu un lietuviešu valodas ir konservatīvas. Tās ir saglabājušas senās sintaksas formas, seno morfoloģiju, senos izteikumus. Ja mēs palūkosimies uz indoeiropiešu valodu sariem un paskatīsimies to vēsturi, cik daudzas indoeiropiešu valodas ir izzudušas, cik daudzi zari ir nokautuši šajā kokā. Trešā baltu valoda, kas kādreiz pastāvēja seno prūšu valoda, beidz pastāvēt 17. Gadsimtā. No baltu valodām ir palikušas tikai divas – latviešu un lietuviešu. Ja mēs vēlreiz paskatīsimies uz valodas runātāju karti šodien un paskatīsimies uz latviešiem un lietuviešiem, mēs redzēsim, ka neskaitot igauņus, kas ir mums blakus, igauņu valoda nav indoeiropiešu valoda, tā ir visam cita valoda. Mēs redzēsim, ka latviešu un lietuviešu valodas burtiski no visām pusēm apskauj slāvu valodas. Slāvu valodas ir lielas, tās pārņem milzīgas, tās apņem milzīgas teritorijas, to runātāju ir ļoti daudz, to runātāju ir mērām 10 miljoni, bet latviešu un lietuviešu ir maz. Mēs esam kā ķēdes posms, kura pirmsākumi ir tik tālu, ja mēs ticam vēsturniekiem valodniekiem, kas pēta proto-indo-eiropiešu kultūras un valodas, kuras pirmsākumi ir tik tāli, ka tie ir tālāki par tiem tekstiem, kurus lasām seno grieķu valodā vai latīņu valodā. Tie ir tik tāli, ka mēs nesam kaut ko, kas ir ārkārtīgi vērtīgs. Tāpēc man bija iespēja saprast un sevī, tā teikt, nēst šo sēku un šo vēstījumu. Mēs esam daļa no ķēdes posma, mēs esam ķēdes posmas, kur pirmsākumi vairs par cilvēkiem nav sasniedzami, bet tās ir Eiropas kultūras saknes. Ir ļoti svarīgi, un es uzskatu, ka tas ir mūsu pienākums, ka mēs nevis nometam zemē šo ķēdes galu, lai tas sarūsētu un iet bojā, bet spējam pievienot tam nākamo ķēdes gredzenu, lai mēs turpinātos. Saules mūžu Latvijai!